Re, viss ēters ir te! Un pēdējās diennakts laikā Latvijā saslimšana ar COVID-19 atklāta vienam cilvēkam. Tomēr jāņem vērā, ka aizvadītajā diennaktī, kā ierasts brīvdienās veikts mazāk izmeklējuma. Lai veiksmīgi noritētu slimnieku ārstēšana, arī Latvijā pieņems lēmums, ka zāles, kas nepieciešamas pašu COVID-19 pacientiem, izvest uz citām valstīm aizliegts. Vairāk stāstāja Kinca. Viņus saspiež, viņus sajaucās un tad viņus... Un kā ar sistēmu? Jā, ar sistēmu. Tas ir... Tauki, aminoskābes un... Glikoze. Glikoze. Un vēl ir atsevišķi vitamīni. Nevien zāles, bet pat pārtika, ko ievada pacientām, kurš pats paēst nevar, ir tie krājumi, kas tagad slimnīcās aizņem gan zāļu noliktavas, gan ārstu un māsu kabinetus. Covida laika dēļ pamatīgi uzkrājumi izveidoti specifiskai ārstēšanai. Paldies visiem par sociālo distancēšanos, jo tas pasargāja mūs no pārmērīgas pacientu plūsmas un ļauj mums sagatavoties smagākiem scenārijiem. Tātad šobrīd tie krājumi mums ir pietiekami un mēs absolūti tiekam galā. Tā kā, ja visi būs saprātīgi un turpinās ievērot visus nepieciešamos ierobežojumus, tad nekādām problēmām ar medikamentiem un to piegādi nevajadzētu būt. Tagad netrūkst arī antivirālie medikamenti un citas zāles, kas nepieciešams infekciju un to radītu sarežģījumu ārstēšanai. Kopš paša sākuma ierobežojuma ieviešanas bija situācija, kad bija ziņas par piegādes traucējumiem un attiecīgi medikamentu pietrūka, tai skaitā arī dažu antibiotiku, bet faktiski divu nedēļu laikā tas problēmas tika noregulētas un piegādes tika atjaunotas un šobrīd viss ir kārtībā. Tāpat valstis pieņemts lēmums, kas liedz mums svarīgos medikamentus atdot citām valstīm. Preventīvi novērstu situāciju, ka zāles trūkst, ir izveidots saraksts ar zālēm, kuras ir aizliegts eksportēt vai izvest uz citām Eiropas ekonomikas zonas valstīm. Jā, tas ir paredzēts Latvijas tirgumu, jo šobrīd ir svarīgāk nodrošināt mūsu pašu pacientus nekā pieļaut brīvu preču kustību, ja tas ir tik būtiskas preces, ka zāles, kuras nepieciešamas, lai izdzīvotu mūsu cilvēki. Pateikt, cik mēnešiem pietiktu šie uzkrājumi, Valsts zāļu aģentūrā nevar, taču mierina, ka pie mūsu COVID-pozitīvo cilvēku statistikas problēma nebūs. Mēs rēķinam, ka diezgan lielam iedzīvotāju skaitam vairākus mēnešus krājumi, kuri ir lieltirgotavas un kuri ir izveidoti arī slimnīcas, gan universitātes, gan arī reģionālās, varētu būt pietiekams daudzums ar zālim, lai cilvēki nevienu brīdi nepaliktu bez iespējamas terapijas. Tāpat vairāk nav grūtība ar robežām, kas pandēmijas sākumā tika slēgtas pārvadājumiem. Latvijā nepārtraukti tiek ievestas zāles, ir bijuši kaut kādi nelieli un izlaicīgi pārpratumi no dažādu valstu puses, kas jau ir novērsti. Es domāju, pie pašreizējas plūsmas trīs mēnešus mēs varam tikai uz savām rezervēm nodrošināt pacientu ārstēšanu. Atgādināšu, ka tie pacienti, kuri ar jauno koronavīrusu slimo smagi, slimnīcās uzturas pat vairākas nedēļas. Aikīns Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.